Esiet sveicināti skatītāji! Klāt RTV Latvijai ziņu laiks un šovakar par šādiem tematiem. Rundālē pārtraukta multifunkcionālā centra būvniecība, Latgalē sāk vākt graudaugu ražu, Grobiņā top Ālandes upes atpūtas kompleks. Arī mazāk apdzīvotās vietās iedzīvotāji sāk domāt par māju energoefektivitātes uzlabošanu. Normatīviem neatbilstoša būvniecības kvalitāte, kā arī savstarpējie strīdi starp būvniekiem un pasūtītāji, noveduši pie tā, ka 2017. Gada sākumā uzsāktā Rundāles multifunkcionālā centra būvniecība ir pilnībā apstājusies. Jau vairākas reizes darbus apturējis būvniecības valsts kontroles birojs, bet tagad laukumu pametuši arī būvnieki. Turpina Sandra Leitāne. Savstarpēju pretenziju būvniekiem un pasūtītājiem nav tikai par multifunkcionālā centra projektu pirmo kārtu. Otrajā kārtā šis tas esot padarīts, šis tas ne, bet ar piebūves būvniecību galīgi neveicies. Pašvaldības būvinženieris rāda šķības sienas nostkrītošu apmetumu. Problēmas radušās arī ar kanalizācijas trases ierīkošanu un tecējis arī jumts. Būvuzraugs visu laiku sekoja un norādīja uz šīm lietām. Mēs tāpat tās netika apmaksāta tie darbi un likām pārtaisīt un labot. Un šis jumts jau ir entās reizes pārtaisīts un rezultāts, godīgi sakot, tāds pats kā visu laiku ir. Būvniecības valsts kontrols birojas darbus apturējis jau vairākas reizes. Norādīto problēmu saraksts ir garš, bet to novēršanai firmai, par kuru it kā līdz šim dzirdētas tikai labas atsauksmes, kļuvusi aizvien lēnāk līdz būvnieki pirms pāris nedēļām objektu pametuši. Nemazāk garš ir arī būvnieku pretenziju saraksts pret pasūtītāju, tomēr galvenais iemesls būvlaukuma pamešanai esot ilgstoša apmaksas neveikšana. Projektās, kad ir ļoti daudz, kad izsāda papildu darbu, un tie, kad ir tika uzspiesti mums bez nekādām vienošanām, lai mēs, kad viņus darītu, un apmaksai, kad līgumā ir vienreiz mēnesī, ir jābūt procentējumam, kad ir tas netikai, kad ir procentais netika apmaksāts, un 7 mēnešu garumā, kad un cik jūs domājat, lai uzņēmumus tur atrast. Kā skaidro uzņēmumu būvdarbu vadītājs, būvniecības valsts kontrolas biroja norādītās kļūdas esot novērsts. Kontrolas birojam ir aizsūtīts fotofiksācijā, un ziņots, kad ir, bet tur vajadzēja no pasūtītāja vēstulī, kad ir, ka notiek pozitīvas pārmaiņas, un tā arī notika, un pasūtītājs tādu e-pastu nesūtīja. Būvniecības valsts kontrolas birojā gan tam nepiekrīt, jo pat fotofiksācijā esot redzams, ka kļūdas nav novērstas pilnībā. Savukārt pašvaldība ir pārliecināta, ka par nekvalitatīvu darbu nevar saņemt atalgojumu un gatavojas līguma laušanai. Ja mēs centāmies panākt šo savstarpēju vienošanu, Un tomēr par strīdes risina. Bet no šīs puses redzams, ka būvnieks atklāt izrāda savu nevēlumu turpināt šīs attiecības un pamēc būvjektu, kas attiecīgi nav paredzēts līgumā. Līdz ar to mēs esam jau veicam procesu, lai vienpusēju līguma izbeigšanu, kas mums arī paredzēts līgumos. Lai iesāktu turpinātu cita firma, visticamāk daļa no uzbūvētā nākšoties arī nojaukt. Piemēram, amfiteātra sienas, kam nobīda no projekta esot 90 cm. Projekta kopējās izmaksas bija plānotas 1,5 miljonu eiro apmērā, bet tagad visticamāk nāksies samaksāt vairāk. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Valsts policijas Liepājas iecirknis aicina atsaukties aculieciniekus, kuri bija klāt traģiskajā nelaimes gadījumā Liepājā pludmalē atmodas bulvāra galā 3. augustā ap 18:30, kad nogruva stāvais krasts un ar smiltīm tika apraksts 2008. Gadā dzimis zēns. Savukārt, ja kāds ir nofotografējis stāvkrastu, kāds tas izskatījies pirms nogruvuma, policija lūdz atsūtīt fotogrāfijas. Par notikušo policijā ir sākts krimināla process un tiek skaidroti precīzi notikušā apstākļi. Jo ziņojām, ka krasta erozija pie Liepājas visspilgtāk par sevi lika manīt pērnā gada rudenī, kad jūrā iegāzās daļa no cara laikā celtajiem karostas fortiem. Tad pašvaldība tur izvietoja brīdinājumu zīmes par iespējamiem zemes nogrumiem, bet tās tikušas noplāstas arī pēc tam, kad zīmes izliktas atkārtoti. Brīdinājumu zīmes pie fortiem nav bijušas arī aizvadītās piektdienas vakarā, kad nelaime notika. Tuvāko dienu laikā Liepājas komunālā pārvalde plāno atkal atjaunot brīdinājumu zīmes gan pie fortiem, kā arī izliks jaunas pie karostas stāvkrasta. Par mežu uzraudzību atbildīgiem dienestiem un uzņēmumiem ir pretrunīgi viedokļi par to, vai Valdgales ugunsgrēka skartajās teritorijās, kuros ietilpst arī stikla purvu dabas liegums,
Ceļi un stīgas bija atbilstoši noteiktajām prasībām, tā ziņo aģentūra Leta. Valsts meža dienests norādījis, ka iespējams kāda no ugunsdrošības pasākumu profilaktiskajām darbībām nav tikusi nodrošināta teritorijas zemā riska dēļ. Savukārt uzņēmumā Latvijas valsts meži uzsver, ka dabas liegumā esošos meža ceļus uztur teicamā kārtībā. Tie visi esot izbraucami. Arī ugunsgrāka zonā stīgas esot augsnes nespējai atbilstošā kārtībā. Tikmēr dabas aizsardzības pārvalde nav vērtējusi un nevērtējušo to, vai stīgas Valdgales ugunsgrāka apkaimē bija vai nebija tīrītas, jo pārvalde nebija iesaistīta dzēšanas darbos. Vienlaikus dabas aizsardzības pārvalde uzsver, ka atbilstoši normatīviem aktiem stikla purvos stīgu tīrīšana nav aizliegta. Jāpiebilst, tā kā Valdgales kūdras un meža ugunsgrāka dzēšanā aktīvā fāze ir noslēgusies, valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas savu darbu notikuma vietā beidzis, notikuma vietas kontrole tiek nodota valsts meža dienesta pārziņā. Lai arī šovasar par silto laiku nevar sūdzēties un Latvijas rietumu reģionos sausums mudinājis aktīvi sākt graudaugu kulšanu, Latgalē ražas novākšana uzsākta vien pirms nedēļas. Taču arī tas salīdzinot ar citiem gadiem ir agrāk nekā ierasti. Daugavpils novada zemnieki atzīst, ka salīdzinājumā ar pērno Lietuvām bagāto gadu graudaugu ražība šogad ir zemāka, taču to kvalitāte un cena krietni augstāka. Plašāk Latgales reģionālā televīzija. Zemnieku saimniecībā Liepukalns Daugavpils novada Kalupes pagastā blakus vectēva mājām Pēteris Skrinda no Rīgas atgriezās pirms aptuveni 30 gadiem. Šobrīd viņš audzē gaļas lopus, bet pamatā nodarbojas ar graudkopību un 600 hektāru platībā audzē kviešus un rapsi. Pašlaik rit Kaltes pārbūve, ko noslēgt bija iecerēts nākamnedēļ, kad kā ierasti sāktos ražas novākšana, tomēr sausā un saulainā laika dēļ kulšana uzsākta jau pirms nedēļas. Pagājušo gadu mēs kaļtījām ar mitrumu pa 26, pat līdz 30 kūļiem. Šogad mēs izsaukam kuļt ar 12,2%, ja, mums augstāk par 13 arī napakopa mitrums. Nu, tagad ir 3 dienas ir īļējuši mums ir potraukums nedaudz. Ražas novākšana uz neilgu laiku pārtraucis un ziemas rapšu sēju uzsācis arī blakus esošā Nīzgales pagasta zemnieks Ilmārs Skuķis. Viņš vairāk nekā 20 gadu laikā iekopis aptuveni 400 hektārus ar kviešiem, miežiem un rapsi. Šobrīd nokulta puse lauku un lai arī augu kvalitāte ir augsta, to ražība ir par aptuveni 2 tonnām zemāka nekā citus gadus. Zīmojas arī novocam pašlaik, arī nav neko, ap 4 tonnām ir nu hektara. Vienīgais varbūt, ka šogad kvalitāte laba ir. Tagad, kad ir jovots raža, nu, varbūt daļai bez kaļtis iztikt. Ražības zudumā lauksaimnieki vaino nevis karstumu, bet gan pērnā gada lietavas, ar kuru sekām cīnās vēl joprojām. Daļa sējumu pārmitrinātajā augsnē izslīka un sapuva, taču ja pērn graudaugi bija pielīdzināmi lobbarībai, šogad tiem noteikta visaugstākā kvalitāte. Labi, ko pagājušais gads bija labvēlīgs dēļ masas augšanas, bet pietrūka saulis dēļ proteīna dēļ kvalitātes. Nu, šogad ir saulis daudz, šogad kvalitāte ir visi pirmā otrā grupā, pat vasaras vīši pat ekstrā. Šogad bija ļoti lokāli tī nagais un leiti, jā, ja varēja būt pat mūsu saimniecības rūbežos. Vienā daļā lauku uzlēja, otrā nav uzlēja. Mums to tik kritiski nabija, ko piemēram Kurzemī un dažos vītos zemgaļie. Raps, eļļas procents, te ir normāls. 46-47, nu ražēja tik 2 tonnas, kur varbūt 3-4, ja, bet nu, cik es te pasaklausu, zemgalīšu arī tur ne augstokos tos ražas šūgat ir. Vienīgais, ka varbūt kīprīcina, ka šūgat cenas ir kaut kur kosmosā aizgoja, bet kuriem jau ir noslēgti leigumi, tiem nekas no to kosmosa laikam daudz nekas nepaliks. Pērn ostā cena par tonnu graudu bija vidēji 140, šogad tā sasniedz pat 210 eiro. Latgales lauksaimnieki uzsver, tā kā šovasar darbi notiek salīdzinoši agrāk, tas ir labs pamats nākamā gada ražai, lai vismaz pakāpeniski atgūtos no plūdu sekām. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Pagājušā rudenī Talsu novada Mundik ciems kļuva par pirmo nosiltināto ciemu Latvijā. Nu savu ceļu pie energoefektīvām mājām uzsākuši arī Valdemārpils iedzīvotāji. Šonedēļ tur svinīgi atklāta pirmā renovētā māja un to devās aplūkot Talsu televīzija.
Sliktāk nebūs, būs tikai labāk. Šiem vārdiem piekrīt ne tikai mājas apsaimniekotājs, bet arī tās iedzīvotāji, kuri bija iniciatori renovācijas darbiem. Pirms mājas renovācijas lielas problēmas iedzīvotājiem sagādāja apkure, jo ziemas laikā viens no mājas korpusiem bijis ļoti augsts. Tieši tas bijis galvenais iemesls, kāpēc mājas iemītnieki nolēmuši veikt renovācijas darbus un jau šobrīd saprot, ka šis solis ir bijis pareizs. Galvenais jau ir tas, ka katrs regulē siltumu, kāds viņam vajag, un cik siltu viņš grib. Jo citam vajag vēsāks, citam vajag siltāks, un siltumu mēs izjūtam ļoti. Un it sevišķi, piemēram, man ir gals siens, es arī izjūtu, es jūtos tā kā kaut kur dzīvo, nu mājas vidū dzīvoklis man būtu. Cilvēki tā kā sākumā neticēja, nu kā tā var būt, un tad... Kad sasniegts istabā ieregulētā temperatūra, tad pēkšņi radiators atdzies, nu kaut kas ir saplīsis, nu kaut kas neiet vairs tūlīt, ir zvani vai naktī vai dienā, vai dieviņi, kas notiek. Nu, kamēr tad ieskaidro, ka nu, tas tām jābūt, kad temperatūra sasniedz maksimumu istabā, kāda ir ieregulēta, tad pats apkurs katls iet atpūsties, granulus netērē, siltumu netērē, tad, kad lēnā garā atdziest, atkal pa kādu grādu zemāk, tad atkal ieslēdzas aparatūra un aiziet atkal siltums. Sijādags divi apsaimnieko daudz māju Talsu novadā, bet Valdemārpilī šī ir vienīgā, tāpēc viņi ir īpaši priecīgi, ka nu var būt kā piemērs pārējiem māju apsaimniekotājiem. Apkārtējo māju iedzīvotāji jau interesējušies par iespējām renovēt savas mājas, bet konkrētus sojas vēl nav gatavi spert. Renovācijas darbi sākušies jau pagājušajā rudenī, darbs nav bijis viegls, bet rezultāts ir acīm redzams. Mums atliek tikai risināt tehniskos jautājumus, procedūras jautājumus, finanšu jautājumus, darbspēka jautājumus. Nu, tie visi nav viegli, tie visi smagi, bet tā kā mums nav pirmais objekts, mums jau iet otrajā desmitā objekta. Nu, tam visam ir cauri iet, zinām, pieredze ir. Un kā, ja ņem vērā to siltināšanas procedūru, ja, tad tā ir... Es uzskatu, tā ir augstākā stadija pašai apsaimniekošanai. Ja tu var sakārtot kompleksu visu māju, nu, tad tur ir rezultāts. Šobrīd visā Latvijā būvējas apmēram 100 mājas, gandrīz 20 ir nodotas eksploatācijā. Valdemārpils parka ielas māja ir viena no pirmajām, kura tika renovēta esošajā plānošanas periodā. No visas valsts šobrīd ir saņemti teju 400 projektu pieteikumi, vidēji mēnesī tiek saņemti 10. Visvairāk energoefektivitātes projektus saņem no Kurzemes. Kas gan vairāk motivē kā tieši piemērs, jo, ja mēs sākotnēji par programmu runājām, virtuāli, ja semināros, kad ir pieejams Eiropas fonda finansējums, saņematies, darat, jā, tad es pavisam loģiski iedzīvotājs saprotu, kamēr nav taustāms piemērs un kamēr man nav kaimiņš, kuris var paņemt aiz rokas no renovētas mājas un papasīt klausies, vai tiešām var māju norenovēt un kā tur ir dzīvot. Un ka viņš saka, ka to var izdarīt un manā mājā tas izdarīts un ir ārkārtīgi fēni dzīvošana, tur, jā, manuprāt, nav nekas izcilāks. Jā. Parka ielas 3 ēkā ir 18 dzīvokļi, ja mājas iedzīvotāji pirms renovācijas par enerģiju maksājuši vidēji 909 eiro mēnesī, tad tagad šī summa būs teju 3 reizes mazāka, aptuveni 329 eiro mēnesī. Baiba Demberga, Ģirds Grenevits, Talsu televīzija. Lai apzinātu un saglabātu Grobiņas kultūru vēsturiskās vietas, līdz šī gada nogalei tiek īstenota sen lolota iecere par Ālandes upes atpūtas kompleksa izveidi. Apjomīgā projekta ietvaros tiek veidota vairāk nekā 3 km gara izinoša pastaigu taka, kas savienos nozīmīgus arheoloģiskos pieminekļus. Bet vienā no tiem viduslaiku pilsdrupās šovasar noris vērienīgi būvdarbi. Turpina Aizputs televīzija. Savu laiku nokalpojusi estrāde Grobiņas pilsdrupās ir demontēta. Tās vietā izbūvēti pamati jaunai platformai. Tuvākajās nedēļās tikšot uzstādītas sānu un jumta metāla konstrukcijas. Jaunā brīvdabas estrāde būs mūsdienām atbilstoša ar publisko un aizskatuves daļu, nodrošinot pienācīgu vietu māksliniekiem. Taču virs skatuves būšot arī brīvi pieejama vieta jebkuram interesentam. Virs skatuves augšā būs tāda... Tāda kā skatu platforma, kur tad arī apmeklētāji varēs uzkāpt augšā pils mūru augšā un apskatīt pils drupas no citas skatu punkta.
Kā atzīst būvnieki, tad viens no lielākajiem izaicinājumiem šajā vēsturiskajā objektā ir vairāk nekā 2 metru augstās gabionu sienas izveide uz rietumu pusē nodrupušajiem pilsdrupu mūriem. Metāla pinuma režģos pēc iespējas blīvāk tiek likti šķeltie laukakmeņi. Šādai sienai būs jānodrošina skatītāji no vēja, savukārt atlikušie mūri no nelabvēlīgu laikapstākļu ietekmes. Tā kā pūzli apmēram stellēt. Katrs gabaliņš ir jāmeklē. Kurš varētu iet meklējam, kurš neiet, noliekam malā. Es biju Vācijā stellējis, bet tur bija katrs akmenis savu izmēru un viss bija ļoti viegli likt. Kā paredz arhitekta Uģa Šenberga projekts, tad līdzās gabionu sienai no Ālandes upes puses tiek veidota jauna ieeja pilsdrupās. Tās būs ozolkoka kāpņu kaskādes ar plašu terasi krasta nogāzē, kas ļaus baudīt gleznaino panorāmu. Jaunā galvenā ieeja ir šī ten tieši no pils rietumu puses. Nu, tas ir tieši tajā vietā, kur Tvilī kādreiz ir bijis tornis. Līdztekus pilsdrupu pārvērtībām turpat gar Ālandes upi vairāk nekā 3 km garumā tiek veidota pastaigu taka. Tā vīsies no pilsdrupām līdz Priedulājiem, savienojot gandrīz visus Grobiņas arheoloģiskā ansambļa pieminekļus un veidojot vienodu Ālandes upes atpūtas kompleksu. Vērienīgos būvdarbus Grobiņā plānots pabeigt līdz šī gada nogalei, kopējās izmaksas nepilns 1 000 000 eiro, kas daļēji tiek līdzfinansēts no Eiropas fondu līdzekļiem. Sāk Dreimane, Edvīns Svēlis, Aizputes televīzija. Šomēnes sāksies apjomīgi cēsu simbolu Svētā Jāņa baznīcas fasādes renovācijas darbi. Tie plānoti līdz nākamā gada beigām un izmaksās teju 2 miljonus eiro. Vispirms tiks sakārtota ēkas hidroizolācija un izbūvēta lietas ūdens drenāžu sistēma, lai mazinātu mitruma ietekmi gan uz baznīcas fasādi, gan iekštelpām, kā arī tiks veikts sarežģīts darbs fasādes kontraforsu nostiprināšana. Renovācijas gaitā tiks nomainīts ēkas un torņa jumta segums. Restaurētas baznīcas torņa, koka konstrukcijas, kā arī restaurēti dievnama logi un ārdurvis. Tiks restaurēts arī fasādes apmetums. Šī būs baznīcas atjaunošanas pirmā kārta. Pēc tam sāksies darbs arī pie dievnama interjera restaurācijas. Svētā Jāņa baznīca ir lielākā viduslaiku bazilika ārpus Rīgas, tā celta 1284. Gadā. Tikmēr Liepājā, lai Svētās Annas baznīca gūtu papildus ienākumus torņa fasādes remontam, tas pēc ilgāka laika atkal atvērts un pieejams apskatei, ikvienam pavarot skatu uz pilsētas panorāmu. Savukārt šī senā dievnama agrākā interjera detaļas joprojām apmeklētājiem nepieejamas atrodas pilsētas muzeja krājumos un gaida restaurācijai trūkstošos līdzekļus. Plašāk stāsta TV Kurzeme. 67 metrus augstā celtne iezīmē Liepājas vēsturisko centru un joprojām saglabājusi augstākās ēkas status pilsētā. Gunārs Sila Kaktiņš kā pozitīvu faktu min to, ka tornis atkal ir pieejams apmeklētājiem un joprojām saglabā vēsturisko sacensību starp Annas un Trīsvienības baznīcu, bet nu jau turismu pieejamības ziņā. Redzams ir, ka tornis ir vecāks par tagad redzamo pašu baznīcas jomu, jo tikai pēc 20 gadiem Annas baznīcas draudz, latviešu draudz, nolēma, ka ir krājlādē ir pietiekami daudz rubļu, lai varētu finansēt pašu baznīcas jomas celtniecību. Annas baznīcas tornis ir simbols Liepājai, tāpat kā Trīsvienības baznīcas tornis. Un paradoksāli, bet no paša sākuma abi divi ir bijuši arī tādi nacionāli interešu un sadursmi objekti. Liepājas muzejā jau no pagājušā gadsimta 90. Gadiem glabājas Annas baznīcas artefakti, proti kanceli un biktu soli, kas tapuši laika posmā no 17. Līdz 18. Gadsimtam. Šīs vēstures liecības 2011. Gada izskaņā sāka inventarizēt un restaurēt. Tomēr restaurācijas darbi pilnībā netika pabeigt un priekšmeti aizvien noslēpt no apmeklētāja acīm noglabāti muzeja kambaros. Šobrīd arī nekas neliecina, ka nākotnē šos unikālos priekšmetus jau restaurētus iedzīvotāji varēs apskatīt. Sākotnēji šī artefakti bija izstādīti jau pirmajā muzeja ēkā Alejas laukumā, un vēlāk viņas noteikti pārved uz šejieni arī uzglabāšanai.
Kā stāsts Svētās Annas baznīcas mācītājs, Dievnams vienmēr primāri ir bijis lūkšana nams, taču šobrīd finansiāli apsvērumu dēļ ēkas tornis ir atvērts apskatei. Līdz šim tas nav bijis pieejams, jo bija nepieciešams sakārtot tā kāpnes, izlikt vajadzīgās brīdinājuma zīmes un iztīrīt to. Galvenais, kāpēc viņš ir atvērts, ir tam tornim vajag ārpuses remontu. Un mēs nolēmām, ka ja tu torni gribi remontu, tad mēģini pats sev viņu nopelnīt. Precīzas izmaksas vēl nav zināmas, tāpat līdzekļus prasīs arī vajadzīgo darbu apzināšanās. Un kad ievērojamā arhitekta Maksa Paula Berčī projektētais tornis tiks restaurēts, rādīs laiks. Šobrīd katram pilsētas viesim un iedzīvotājam ir iespēja uzkāpt augstajā tornī un aplūkot nedaudz savādāku skatu uz Liepāju. Montskuj, Elvīs Puķēvits, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Ar šo ziņu RTV Latvijai ir izskanējis. Turpiniet mūs skatīties. Visu labu!